tā mūsdienās tikai inženieri arī izaug. Inženieri un konstruktori, gan Andris Dambis sācis, gan arī ļoti daudz, gan no LMT prezidents. Viņi jau ir sākuši no šitā te, tas tev ir tas pat pamats. Man vajag sajūtas, jā. Bet es izdomāju, mēs norganizēsim uzņēmumu, mēs esam kad 6 cilvēki uzņēmumu, mēs norganizēsim tūlītās atklāt to čempionātu. Tā kā būs jautri. No bērnu vecākiem šajā reizē visvairāk apļu paveica Kaspars Mežapuķe un Valdis Noriņš. Taču visātrāko apļu laiku pat zem 6 sekundēm veica Ivars Brakšs. Šī vakara spraigās sacensības rādīja, ka tādas nebūs pēdējās. Diemžēl trasē Limbažnova ģimnāzijas zālē gan pienāca pēdējās sacensības. 2018. gada 13. janvārī te norisinājās Vidzemes kausa izcīņas posms trases automodelismā, kurā kā jau ierasts startēja jaunie sportisti no Valmieras, Rūjienas, Masalacas, Bērzēnes un Limbažiem. Iesācēju grupā augsto 6. vietu izcīnīja Kārlis Elksnis, 8. Deivids Selms, bet 9. Henrijs Pilskungs. Tas parādīja mūsu jauno braucēju līdzšinējo izaugsmi un turpmākās augšupējas perspektīvu. Visā sezonā notika 8 Vidzemes kausa izciņas posmi, kuros iesācēju grupā piedalījās 66 skolēni. Deivids Selms, kurš gan pirmo posmu izlaida, ierindojās 10. Vietā. Ļoti labs sasniegums. Pavisam protokolos atrodams 21 limbažnieku vārds. Tiesa gan, vairāki no viņiem piedalījušies tikai vienā vai divās sacensībās. Apkopojot 5 gadu darbību, var teikt, ka limbažos tehniskās jaunvedes un līdz šim nepazīstamā sporta veida trases automodelismā attīstībā iesēta laba sēkla, kas noteikti nākotnē dos labus augļus. Tieši 5 gadus limbaži varēja lepoties ar garāko un modernāko automodeļu trasi Latvijā. Taču novada ģimnāzijai telpas ir nepieciešamas mācību darbam. Tādēļ trasei jāmeklē cita mājvieta. 2018. gada 23. martā vēl 11 automodelisti ar pasaules čempionu Jānina Volkinem priekšgalā veica pa braucinam jau ierastajā trasē, bet pēc tam sākās tās nojaukšana. Skums brīdis pēc 5 gada prieka, bet ar cerībām uz jaunu atzimšanu jau citā vietā. Vasarā automodeļu trasai atrada mājvietu kādreizējā jauniešu fitnesa centra Efekts telpās Cēsvielā 34. Tās, protams, ir krietni mazākas nekā novada ģimnāzijas zāle, taču piemērotas jaunajam mērķim. Trase nācās pielāgot šaurākai telpai, pilnībā pārveidot tās konstrukciju un veikt vēl daudz citus nepieciešamos pārbūves un atjaunošanas darbus. Tos uzņēmās veikt mūsu pusē jau labi pazīstamie automodelisti Andris Taurītis un Jānis Navokins. Mums ir savādāka konfigurācija. Mums ir būtībā trase pārbūvēta no A līdz Z pilnībā visa. Viņa ir kļuvusi aptuveni pa 2 metriem īsāka. Viņai ir jaunas kājas, jauna elektrība, jauni vadi, jauna krāsa. Noteikti lielākai daļai braucēju atjaunotā limbažu automodeļu trase liksies nepazīstama un tās īpatības nāksies apgūt no jauna. Taču ir izdarīts viss, lai trases kvalitāte nevis kristos, bet gan jūtami palielinātos. Nu, braukšana tas iespaidos diezgan labi uz pozitīvās nots, jo tagad trase būs vieglāk braucama un pārredzamāka. Elektrības kritumu nebūs un nu, dažādas tādas tehniskas lietas, kas ir sakārtotas, lai tagad viss būtu pareizi. Es domāju, ka priekš sacensībām te būs ļoti laba vieta, neskatoties uz to, ka ir varbūt drusciņš šaurākas telpas, nekā iepriekš bija pierasts redzēt skolā. Tomēr šeit varēs tik un tā, nu vismaz līdz 25 mēs plānojam, ka bērni noteikti varēs sameklēt vietu, kur apsēsties, nolikt savus mantas un veiksmīgi arī startēt sacensībās. Pirmās lielākās trases ugunskristības paredzētas novembra beigās, kad te norisināsies Vidzemes kausa izcīņas otrais posms ar visu labāko Vidzemes jauno automodelistu piedalīšanos. Tad redzēsim, kā uzņemt šeit ir tāda kuplāka braucēja skaita varbūt nekā tikai vietējos.
Uz šīm telpām tiks pārceltas arī trases automodelistu pūciņa nodarbības. Andris Taurītis ir gatavs turpināt pagājušā gadā iesākto darbu ar jaunajiem interesentiem. Mēģināsim to visu kaut kā sakārtot tā, lai bērni ir uzreiz tūmā pie trases, lai nav tā, ka mēs vienu dienu sēžam tur un tad atkal pēc nedēļas nākam šeit. Jo manā skatījumā vispareizāk ir tad, kad bērns ir tūmā uzreiz pie trases, tad viņš var uzreiz pārbaudīt, kā viņa tā mašīna darbojās, saregulēt savu pulti. Un tā būtu vispareizāk, ja mēs strādātu roku rokā. Gan trasa, gan modeļi tiek taisīti vienā vietā. Un es domāju, ka bērniem būs gan liela interese, un es esmu dzirdējis, ka jau tagad daudz vaicā par to, kur trasa būs un kad atsāksies nodarbības, tā kā interese jau ir. Un bērni seko līdz tāpat tam, kā tas viss attīstās un kā notiek. Kaut arī automodeļu trases telpas ir krietni mazākas, un tās atrodas it kā patālu no pilsētas centra, tomēr tās ir iegūmes šī sporta veida attīstībai. Kaut vai tādēļ, ka nodarbību un sacensību norise te nebūs atkarīga no skolas darba ritma. Te ir iespēja veidot darbu pēc sporta kluba principa un iesaistīt trases automodelismu sportā jauniešus un vecāka gada gājuma interesentus. Limbažu automodeļu trase ir atzimusi jaunā veidolā un gaida ikvienu, kurš vēlas pakļaut sevi ātrumam, tehnikas izpratnei un sportiskai aizrautībai. Trases līkloči arī turpmāk prasīs no ikviena rūpīgu darbu, pacietību un aizrautību.